Sveiki visiem! Šeit Ante Liene. Šīs dienas stāsta nosaukums ir Diena, kurā Jēzus raudāja. Atmiņas pants ir no Pāvila vēstules galatiešiem 6. Nodaļas 2. Panta. Tajā teikts: Nesiet cits cita nastas. Šodienas vēstījums ir, ka Dievs vēlas, lai mēs rūpētos par citiem. Vai kāds, kuru tu mīlēji, ir miris? Vai esi pazaudējis draugu vai mājdzīvnieku? Kādu dienu Jēzus apciemoja draugu, kurš padalījās ar viņu ar dažām sliktām ziņām. Kā tev liekas, ko viņš darīja? Marija, Marta un Lācars dzīvoja netālu no Jeruzālemes, Betānijā. Šīs divas māsas un viņu brālis bija tuvi draugi Jēzum. Būdams Betānijā, Jēzus bieži uzturējās pie viņiem. Šī ģimene zināja Jēzus spēku, tādēļ, kad Lācars saslima, Marija un Marta sūtīja pēc Jēzus. Bet Jēzus nesteidzās, viņš vēl divas dienas palika tur, kur bija. Tad viņš devās uz Betāniju, bet kad Jēzus beidzot tur ieradās, Lācars bija miris jau 4 dienas. Jēzus zināja, ka Lācars mirs. Viņš plānoja piecelt Lācaru no miroņiem, lai vienreiz un uz visiem laikiem pierādītu, ka viņš, Jēzus, bija Dieva dēls. Bet nabaga Lācara māsas nezināja par Jēzus plānu. Viņas zināja tikai to, ka Lācars bija slims un ka viņas bija sūtījušas pēc Jēzus un viņš nebija ieradies. Kad Marta dzirdēja, ka Jēzus tuvojas ciematam, viņa izgāja viņu satikt. Ja tu būtu bijis šeit, mans brālis nebūtu miris, viņa teica. Bet viņā joprojām dzirkstēja cerība. Taču es zinu, ka pat tagad Dievs tev dos visu, ko tu viņam lūksi, viņa piebilda. Es esmu augšām celšanās un dzīvība, sacīja Jēzus. Tie, kas dzīvo un tic man, tie nekad nemirs. Vai tu tam tici? Jēzus jautāja. Jā, atbildēja Marta. Es ticu, ka tu esi Kristus, Dieva dēls. Viņa sirdī bija jauna cerība un sieviete skrēja pie savas māsas. Skolotājs ir klāt, viņa teica Marijai. Viņš sauc pēc tevis. Marija pielēc kājās un steidzās ārpus ciemata, lai satiktu Jēzu. Ieraugot savu skolotāju, viņa nokrita pie viņa kājām un teica to pašu, ko Marta. Kungs, ja tu būtu bijis šeit, mans brālis nebūtu miris. Jēzus zināja, kas notiks tālāk. Viņš prasīs, lai akmens tiktu novelts no Lācara kapa. Tad viņš lūks savu debesu tēvu un sauks Lācaru ārā no viņa kapa, un viņš arī iznāks ārā, jo projām ietīc autos. Pēc dažām minūtēm abas māsas dabūs atpakaļ savu brāli, un tad viņi visi atkal būs laimīgi. Bet šobrīd abas Jēzus labākās draudzenes joprojām bija ļoti satriektas, un viena no viņām raudāja pie Jēzus kājām. Viņa paša maigā sirds bija aizkustināta, un Jēzus raudāja. Viņš dalījās ar Marijas un Martas zaudējumu. Viņš sajuta abu māsu skumjas un raudāja kopā ar viņām. Šeit Jēzus mums deva piemēru nest viens otru nastu. Viņš mums parāda, kā izturēties pret citiem. Viņš vēlas, lai mēs sevi nostādītu citu vietā, lai mēs izjustu viņu emocijas. Līdzīgi kā Jēzus juta līdzi savu draugu zaudējumam. Mums ir jādalās vienam ar otru priekos un bēdās.